Esiet sveicināti raidījumā Mājā un sētā. Šoreiz stāstīsim, kā risināt Lietuvu sekas valsts liegumos. Noskaidrosim dažādas padomas, kā iekopt mauriņu un beigās viesosimies bišu mājiņā. 12% Latvijas teritorijas ir aizsargājums, tātad tas nozīmē, ka tajās saimniekojot jāievēro virkni ierobežojumu. Tāda teritorija ir arī Gulbenes novadā. Lietēnais pavasars šo teritoriju ir pārveidz gluži vai ezeros, bet kā to risināt attiecīgajā līgumā, dosimies to noskaidrot. Nu, tā izskatās, nu, putna lidojumā uz doto brīdi dabīgās pļavas. Es esmu kaut kādu, nezinu, 300 hektāru gandrīz ezera īpašnieks šodien. Paliņu pļaus šobrīd tik tiešām drīzāk atgādina ezeru un grūti iedomāties, ka te varētu būt arī cita aina. Šeit sienaruļi, gotiņas, zālais, putni čivina. Tagad mēs redzam pīles, kaijas, gulbjus. Nu, tas pavasaris ir tik, nu, tāds nav bijis pagaidām. Tie 20 pāri gadi esmu, nu, tāds pavasaris, ka šogad nav bijis. Un TV, nu, tā daba ir mainās, tā daba ir izmainījusies, jo tie ūdeņi nāk, kā es viņu saucu, piektais gadalaiks. Viņš šeit ir biežāk un ilgāk, jo, ja kādreiz tas bija reizi gadā agrā pavasarī, sniegam nokūstot, paceļas ūdens, tas jau bija normāli, tas bija viss ir okay, un tad zinājām, ka vasarā, jebkurā brīdī mēs varēsim mierīgi ganīt lopus un pļaut, tad tagad ir jau beidzama 5 gadu laikā viņš ir pavasarī, tad viņš atnāks vasarā, tad viņš atnāks rudenī, nu, tas vairs nav tāds prognozējums. Todien, kad esam saimniecībā un kopā ar saimnieku dodamies uz ganībām, Pededzē ūdens līmenis ir pakāpies pat par 4 metriem. Zaudējumi te es neteiktu, ka te ir tie zaudējumi, tā ir tā, kā lai to pasaka, tā ir tā saimniekošana šitādas pļavas, mēs dzīvojam pēc dabas likumiem, mums jāskatās un jāvēro daba un jāpielāgojas dabas izmaiņām, un jāievēro arī citi noteikumi, kas ļautu šo teritoriju saglabāt. Aplūstošās pļaus, tad arī ir viens no iemesliem, kāpēc saimnieciskajai darbībai te izraudzīt garis lielopu un briežu audzēšanu. Otrs iemesls – teritorijā ir daudz reti biotopi. Šis pļavas ir veidojušās simtiem gadu. Šeit nav bijis lielākais mēslojums, tas ir govs klecka, kas te ir bijusi un zirgu. Tas nav nekad intensīvi, nekas te tikai auguši zālāji. Te kolhoza laikos un brīvās Latvijas laikā ir zemnieki pļāvuši ar izkaptim sev sienu. Šeit ir, kā es saku, tāds dabas stūrītis, kur var nākt un mierīgi pacēst to zālā, ja, jo te nav nekas, te ir viss ir tīrs un dabīgs. Un tas, ka šī ir aizsargājumā teritorija, nosaka arī daudzas ierobežojumus šajien saimnieciskajai darbībai. Te var redzēt tā vīru dzegušpūķu plantācija, var tā, kā es viņu saucu, te no vienas vietas apstājoties, var saskatīt, man liekas, 40 pāri ziedošo puķu, kas ir ļoti retums Latvijā praktiski, jā, un šādas vietas ir ļoti maz. Un tāpēc arī ir tā saimniekošana tāda, ka es saku, viņa nav intensīva. Es nedrīkstu pārganīt, man ir jāskatās, lai šis puķis nepazūd. Man ir jāizvēlās pareizie saimniekošanas veidi. Es nevaru intensīvi saimniekot, es nedrīkstu intensīvi ganīt. Nezinu, pļaut es varu tikai reizi gadā un noteiktā laikā. Jo, kas šeit ir arī būtiski, šī teritorija ir darbojās tāpat Natura 2000 teritorijas lielā platība un arī putnu biotops. Šeit ir atrodas Latvijā viens no lielākiem kikuturiestiem, kas Eiropā skaitās praktiski izzudoša suga. Un man saimniekojot šeit ir jāļaun tiem putniem mierīgi izlikzdot, pacelties spārnos un tikai tad es drīkstu sākt pļaut. Un tā vēlā pļaušana tas nozīmē, ka zālā vērtībā jau tuvu nullei. Es praktiski pļauju kokšķiedru. Šo sienu vai šo iegūtu barību es nevaru izmantot saviem lopiem pa barību, jo viņi ir nulle vērtībā. Man jāmeklē citas teritorijas, kur iegūt papildu barību, lai barotu savus lopus. Protams, šie ierobežojumi saimnieciskajai darbībai ir vajadzīgi, lai saglabātu šīs teritorijas dabas vērtības. Bet Jurijs Prokofjovs min arī daudz viņa prāt neloģiskas prasības, ar kurām nāk saskarties te saimniekojot. Lai saņemtu atvieglojumu iegādāties degvielu apsaimniekot šo teritoriju, ja? Kas ir ļoti liels atbalsts no valsts puses, ja? Bet man tiek piemērotas prasības tādas pašas kā jebkuram citam zemniekam, man ir jāiegūst ienākumi no šīs zemes 350 eiro par hektāru. Nu, apmēram tur
to summu var precizēt, bet nu, tuvu 300 bija 290, tagad jau pacela 300 pāri eiro par hektāru. Mīļie cilvēki, kā šeit var to izdarīt? Ja man, kā es jau iepriekš teicu, ir entie ierobežojumi. Problēmas ir arī bankā iegūt kredītus, jo šai zemē, kā vērtē jurijs, daudzo ierobežojumu dēļ bankas nesaskata vērtību. Tāpat samazinājušies ir arī atbalsta maksājumi. Beidzamos 5 gados, saimniekot šī teritorijā, es esmu zaudējis 100 eiro no hektāra maksājumus vienu, ko man nesamaksāja, samazināja maksājumus mūsu Zemkopības ministrijā, tas ir Natura 2000 maksājums tika noņemts un mazāk labilīgu apvidu maksājums tika noņemts. To sistēmu vajag, atbalsta sistēmu vajag mainīt, vajag tur varbūt arī vides aizsardzības ministrijai kaut kādu jāņem savu lomu un jānāk valdībā, jānāk komisija un jāsaka, ka nu nevaram mēs pazaudēt šo, mēs nedrīkstam. Lielākais atbalsts, kā vērtē jurijs, lai saimniekot šeit un reizē saglabāt dabas vērtības, ir Eiropas Savienības projekti. Ar šiem visiem LIFE programmas atbalstiem es uzskatu, ka mēs spējam saglabāt šo teritoriju ar pirmiem LIFE projektiem. Mēs izgriezam milzīgas teritorijas krūmus, mēs atjaunojam zālājos, mēs atjaunojam parkveida pļavas, kas ir ļoti reti sastāvpomas biotops ne tikai Eiropā, bet arī Latvijā. Un šīs atbalsts ir tiešām nozīmīgs. Intensīvā saimniekošanas rezultātā dabiskās pļavas Latvijā izzūd. Dabas daudzveidība samazinās, un nākotnē šīs palieņu pļavas tāpēc var izrādīties daudzvērtīgākas par rapša vai labības laukiem. Kad tikko beigt mājas celtniecību, laiks domāt par apkārtas iekārtošanu. Jauns zālienu un tās kopšanas gudrības atklās Liena Mistere. Ja ir māja, tad zālienu vajag. Praktiski jebkurā mājā ir zāliens. Vienīgā atšķirība, vai tas ir dabīgi veidots un kopts, vai arī sēts, mēslots, aerēts un vertikulēts. Nāk iekšā visādas nezāles, nāk iekšā sūna, un viņš pārvēršas par tādu vecu, nu tādu vecu sētas zālienu. Bieži tā, kad cilvēki nopērk īpašumu, viņi sāk vienkārši pļaut, viņi pļaujot, nu cer, ka viņš kaut kādā brīdī pārvērtīsies pa zālienu. Bet ja tur ir 80% nezāles, nu, tad īsti bez ierīkošanas nu, netiks tu tā pie tādu izcilu skaista, nu, kaut vai daļēji skaista zālienu. Ja tu to zālienu veido no pašiem pirmsākumiem svaigi jaunu, tad, protams, tu atbrīvojies lielākoties no nezālēm. Un tev ir tiešām skaists mauriņš, kur tu vari nopļaut, un viņš izskatīsies, un viņš nebūs ass. Tā vien liekas, ja aug zāle, tad tas kalpo arī kā mauriņš, bet pašiem nav patīkami ar kailām kājām vasarā pa to staigāt. Tad jāsāk domāt par zālienu sēšanu. Ejamie ceļi uz to gala mērķi var būt dažādi. Ļoti daudz vienkārši, piemēram, uzber pa virsu mēlnu zemi un tad sēj iekšā vienkārši zālienu. Un protams, tas pareizākais variants būtu apstrādāt sākumu jau esošo. Vislabāk, protams, jau veco noņem nostī, veco vēlēnu noņem nost, aizved projām, uzved auglīgo augsni klāt un tad sējam iekšā jaunu zālienu. Bet tā jau tas process ir diezgan sarežģīts un viņš ir grūts, jo tas viss prasa diezgan fizisku darbu un ļoti bieži arī tehnikas iejaukšanos, jo lai to virskārt noņemtu, tur vajag vai nu lielo kaut kādu nu, ar kausu traktoru vai vēlēnu noņēmēju. Vislabākais laiks zālienu sēšanai ir pavasars, jo svarīgs ir mitrums. Ir nepieciešams lietus vai speciāla laistīšana, jo vasaras augstā temperatūra arī pēc lietus var bojāt sēklu. Augstnes auglīgās augstnes slānis ir nedaudz atkarīgs no tā, kas mums tur jau apakšā ir. Nu, noņemot to virskārt nost, tad redz, ja tur apakšā ir tikai grants, tad to auglīgu augstni vajag vismaz paaugstināt vismaz pa 10 cm, lai tā zāle vispār tur pēc tam augtu. Ja tur apakšā jau ir normāla melnzeme, nu, tu var redzēt, ka jau tā melnzeme viņa atpūtusies, tāpēc, ka nu, visu laiku ir bijis vienkārši pa virsu tikai nezāles augusts vai kaut kāda pļāva, tad tā zeme ir atpūtusies, viņa pat par sevi jau ir laba. Nu, tad var tikai pielīdzināt bedres, nolīdzināt un tad uzsēt virsū sēku. Strādājot zemi pašam vai atstājot to profesionāli rokās, galvenais, lai jaunā zāliena virsma būtu līdzena, jo pretēji pēc lielām lietām var gadīties šādi. Kā jau lietas straumi, viņi atrod savu ceļu, viņu skalo. Bet tas ceļš parasti ir viens, tātad tur, kur viņš ir izskalojis to zālienu, viņš noteikti to sēklu ir aizskalojis visu vienā zemākajā punktā. Nu tad tajā brīdī, kad tās lietas beidzās, tad vienkārši tev ir jāaizbrauc, jāsalīdzina tā vieta atpakaļ cietīm, tikai nu, tā upe, kas ir izskalotā upe,
Jā, es eju pa jaunam sēku. Bet tā pārējiem sasātājiem laukam lietainais laiks fantastiski nāk tikai par labi. Ar zālēni ir tā bišķiņa tā, nu kā es saku, tā jocīga, jo tev ļoti jāsako līdzi ar tam, kurā brīdī tu to vari darīt. Ar agregātu tad strādāt nevar, jo viņš čep cietīm ar dubļiem. Tad, nu, tas atkal ir tas moments, kad tu vaktē, kad ir pāris dienas nav līst, tad tu zini, ka tu vari mesties iekšā tajā zālienu izveides procesā. Ierīkot pilnībā jaunu zālienu mēdz būt daudz vienkāršāk nekā atjaunot vai pielabot jau esošo. Taupības nolūkos var netikt sasniegt vēlamais mērķis. Nopērk vecu māju, tas zāliens tur ir, bet tur iepriekš ir bijis varbūt kaut kāds augļdārs vai tur ir bijis tīrums, un tad tas mauriņš, nu viņš ir šausmīgi nelīdzens. Un tad atkal ir tā nākamā nepieciešamība, kad šausmīgi grūti ir kopt. Nu, ar to pļaļmašīnu tu brauc, tur ir bedres, tu nopļaut nevar, jā. Un tad ir tas moments, nu, kad kopšanas ziņā viņš vienkārši ir nepieciešams atjaunot. Cilvēks saka, man jau tev vajag bišķiņ piebērt, un tu aizbrauc un tu saproti, ka ar to piebēršanu tur nu nekas nesanāks. Zāliens iesēts, atliek vien to kārtīgi kopt. Pirmās divas nedēļas gan nav ieteicams par to pārvietoties, bet pēc tam pļaujam un savācam aiz sevis nopļauto zāli. Mēslo nākamajā gadā, mēslo pavasarī ar slāpjakiļa mēsliem, lai tas zāliens ātri saaug sazaļo, un rudenī jau ar kālī mēslojumu, lai tas zāliens ir izturīgāks pārziemo. Paiet gadi 5, viņš sablīvējās, viņā sāk parādīties sūna, un tad domā vienmēr, slikta augsne, vai kā sanākos laikos, domāju, ja sūna, tad uzreiz, skāba augsne. Nē, nebūt tā, nav sūna, nav skābuma indikātors. Sūna ir tas, kad zāliens vienkārši ir sablīvējies. Un viņam ir sakņu sistēma tik blīva, ka viņam vairs neiekļūst iekšā ne minerāli vielas, ne ūdens īstur caur tiek, un tad tā sūna pārņem to zālienu. Tāpēc ir jāveic tā aerēšana, vertikulēšana, tie divi agregāti, kas ir jāskatās pēc tā, cik sliktā kvalitātē to tas zāliens ir. Vertikulēšanu un aerēšanu var darīt katrs pats. Vertikulātoru ir iespējams nomāt. Tas ir stumjams agregāts un cilvēks pats to var izdarīt. Turpretim zāliena aerēšana ir nedaudz sarežģītāks process, ko labāk atstāt profesionāļu rokās. Līdz ko zāliens sāc zaļot pavasarī, līdz jāņem to var mierīgi darīt, pēc tam nenobīstās cilvēki, nu, viņš paliek tāds bišķiņ plikāks, melnāks. Līdz ko tu viņu piemēslo, paiet nedēļu, un viņš vienkārši jau superīgi labi izskatās. Jo vairāk tu pats pievērsīs uzmanību kopsi, mēslosi, laistīsi, jo smukāks tev tas mauriņš būs. Nu ir laiks reklāmas pauzē, bet pēc tās viesosimies pie bitenieku un viņa bišu maiņā. Bites mums sniedz ne tikai medu, piemēram, šādā te mājiņā mēs varam relaksēties, uzlabot savu veselību un stiprināt imunitāti. Nu, tad iesim skatīsim to bišķu mājiņu. Tā, nu tādi viņi izskatās. Te var nākt droši iekšā. Te tā tad ir divas bišu gultiņas, kurām virsū ir madrasīši ar griķiem. Griķi precīzāk griķu acīs, jā. Un apakšā ir bites. Jā, bitītes mums dzīvo atsevišķi no mums, viņas ir caur sietu. Jā. Te var arī redzēt, kā viņas skraida. Ja mēs mazliet pavērsim sietu nost, tad mēs redzēsim, kā bitītes apakšā žužina. Jā, redzat, tur viņas ņemās. Bišu mājiņu mēdz saukt arī par pirtiņu, jo nododoties ikdienas darbiem, bites rada siltumu. Dainis stāsta, bišu klātesamība jūt nevien skaņā, bet arī smaržā un enerģijā. Tāpēc nakts, kas pavadīt nakšņojot šeit, cilvēku organismam ir ļoti vērtīga. Bišu mājiņas, bišu gultas pielīdzina terapeitiskā nozīmē līdzīgi kārstēšanās ar delfīniem vai zirgiem. Šūnas tā vibrācija tā ir, ja? Un, ja mēs gribam šādu te vibrāciju uzturēt, tad vajag kaut kādu paraugu. Ja? Teiksim tā, lai mūsu organismas saprastu, ka šo te vajadzētu tiekties. Ja mēs tās bitītes, kā saka, viņās ieklausamies, mūsu organismas sadzird šo te vibrāciju, un viņš sāk it kā kopēt, viņš sāk līdzināties šim te. Un tādā veidā organismas pats savēdus savu kārtībā. Vienkārši mēs ņem parādām, uz šo te vajadzētu tiekties. Tas ir tas pareizais.
Kādam organisms ieklausoties ātrāk, citam lēnāk, taču beigu beigās tas vienalga sevi pārstartē. Kā Dainis smej, vismaz kārtīgi izgulēties gan šai maiņā var, un kā piemēru min mazbērns, kurus tikai ar grūtībām var pamodināt no diendusas. Uz doto brīdi šeit ir trīs saimītes, šeit ir trīs, bet vietas ir četrām saimēm. Ja? Bet vēl mani doma noķert vēl kādu spietiņu. Un ielikt iekšā, jo tās saimes, kas ir ārā, lai kā es gribētu viņas pārlikt šeit, es to nevaru izdarīt. Jo bitēm ir iestrādāts viņu atrašanās vieta, stropse. Viņas iestāda savu to GPS saucamo, jā. Un ja par metru paliktu stropes āņas, jau viņām būtu problēmas atrast savu vietu, savu mājokli. Un ja es pārnestu piens par 10 vai 15 metriem, tad viņas uz šeien apkārt es neatlidotu. Viņas atlidot apkārt uz veco vietu un neatrodot savu stropu, ielīstu blakus stropos. Dainis pats bijis gan mājiņas projektētājs, gan izpildītājs, gan kā pats saka kļūdu labotājs. Kad šeit nāk atpūsties, es parasti saku, ka nu, nevajadzētu mobilo telefonu līdzņemt. Ja? To tad atstājam ārā, jo nu, tas tā kā īsti nebūtu vajadzīgs. Bez tām digitālajiem ierīcēm cenšamies apieties, bez planšetēm, bez visu tā. Arī elektrības šeit nav. Jābauda viss tas, jo mūsu tajā elektronikas laikmatā mēs ļoti daudz esam ar digitālajiem ierīcēm un pamazām no tās dabas tā kā nu, attālinamies. Ja? Nu, tad šī varbūt ir tā vieta, kur tai daba jākā mazliet pietuvoties. Ja? Un būt pavisam tūlu pie tās dabas. Ja? Te mums ir arī liepa stumbrā vecā, ir iekšā stropiņš, nu teiksim tāda vecā dore, vecais dobumu tipa strops. Ja. Šeit viņam ir atverīte, kur bitītes skraida iekšā ārā, un te viņas dzīvo tā kā dabā. Te es viņam neko nelieku klāt, neņemu nost, te viņas ir gribas pieto, te viņas, kā saka, pašas dara, kā viņas grib, ko viņas grib, kad viņas grib, cik viņas grib. Ja. Un nu, būtībā te viņiem tāda dabas filiāla. Apakšā ir vienkārši līstītes, kuras ir savilktas, bet tur nav šūnas nekas taisītas. Viņas pašas velk to šūnu. Jā, es tikai uztaisīju līstītes, pie kurām viņām būtu viegli piestiprināt šo šūnu. Jā. Bet tā tās bitītes, re, kur viņa, nu, bitītes, re, kur ir, nu, tur viņas tā viņas dzīvo. Jā. Bite nav plēsēji. Pati virsū nenāks un pakaļ neskries. Kad viņām ir darbs, stropā varot iet pat peldbiksēs un nav jāuztraucas par dzelšanu. No šāda te īstenībā tā šūns nav nemaz tik viegli dabūt ārā. Tā līstīte, un tā līstītei klāt ir medus mēle, un viņa ir smaga. Un ņemot to līstīti ārā, tas medus trūkst nost, viņš plīst, viņš ir silts, viņš ir mīksts, viņš ir tāds, nu, un bites viņi parasti piestiprinājuši pie sieniņām, jā. Tā kā, nu, tas ir atkal, viņi ir tur jāmāk maliņas atgriezt un izvilkt to mēli ārā. Bet, nu, protams, tas ir atkal īpaši garšīgs medus, jo tur cilvēku roka nav klāt bijusi, viņš nav nelicis šūnu kaut kādu aizdariņu iekšā, viņš nav tur līdis un neko viņai barojis vai kaut ko tur dakterējis vai vēl kaut ko darīs, jā. Šī gada augstais pavasars arī darīs savu. Ja parasti pirmo medus ražu varēja ievākt jau maija beigās vai jūnija sākumā, tad šogad tas varētu būt vien pēc jāņiem. Toties par ziedputekšņiem stropā gan nevar sūdzēties. Es jau smējos, ka viņām arī savu veidu tāds Covid laiks. Jā. Cilvēkiem ir grūti, kad viņi nedabū darīt to, ko viņi gribētu no sirds darīt. Un arī bitēm bija grūti, jo lietains, vējains, augsts, nu, tajā pašā laikā bites no dabas, viņi saprot, kad ir vasara nāk, saule ir augsta, tā tad ir jāražo peri, tā tad ir nu, jāattīstās. Un es pieļauju, ka šogad būs ļoti daudz spietu, jo nu, būs grūti viņus savaldīt, jo viņus šajā te augstajā laikā nu, būs attīstījušās, bet nebūs atradušas pietiekoši daudz medus vai pietiekoši daudz ziedputekšņus.
Un, nu jā, varētu būt, ka būs tādi dīvaini tie spieti, varbūt arī viņi būs maziņi un kaut kādi tādi kropli, jo arī augstā laikā arī tās mammas, kuras attīstās, jā, viņas arī nebūs īpaši kvalitatīvas, jā. Tā, nu, es tā pieļauju. Tās bitītes šitā te viņas dzīvo ir rāmīši. Tā, paņemsim vienu rāmīti ārā. Te ir apakšā, var redzēt, bišu peri, ja, ko bitīči šķiļās ārā. Šie ir trani, tranu peri, ja, tie lielākie uz āru. Darba bitīčas visas ir meitenes, visas ir draudzenes, un tie dušīgie, tie ir trani, kurus uzskata par liekēžiem, bet arī viņi ir ļoti nepieciešami. Un ir pat pētījumi, kad saime, kurā ir trani, bieži vien strādā ražīgāk. Tas nekas, ka trani daļa medus patērē un kā saka, apēd. Bitenieks stāsta. Šodien dabā bitē izdzīvot bez cilvēku palīdzības ir ļoti grūti, ja ne pat neiespējami, jo tiek izcirsti vecie koki ar dobumiem, meži, pļavas un lauki tiek ķīmiski apstrādāti. Daudzi pat nevar iedomāties to, ka viena bitīte savu mūžu laikā atnes, nu, aptuveni ēdamkarot medus. Jā, tātad katru reizi, kad mēs paņemam ēdamkaroti medus un ieliekam tējā, tad jāsaprot, ka tas ir vienas bites mūža darbs. Man patika, kā viens krievu zinātnieks teica tādu frāzi, viņš saka, ja tu šaubies par kaut ko un domā, kā būtu pareizāk, tad padomā, kā notiek dabā. Un tad dari tajā virzienā, kā notiek dabā. Mans mērķis arī nav uzstādīt ne rekordus, ne iegūt milzu daudz medus. Ja? Draugiem, kaimiņiem, radiniekiem, bērniem, mazbērniem pietiek. Ja? Nu, ar to arī ir gana. Tas bits tā kā mājdzīvnieki. Šodien es nezinu, vai es varētu bez viņām. Jo gan man, gan sievai patīk tā lieta pie visa tā, kad kādreiz iedzeļ. Un kā saka, kādreiz viņas ir nerātnākas, ja, tā kā mēs tur lienām tajos stropos, bet kopumā mums viņas patīk. Dainis vēl piebilst, viņš vairāk ir bišu entuziasts un mednesis Daini māca katru dienu. Paldies, ka skatījāties! Ar jauniem stāstiem tiksimies jaunedēļ! Lai jauks brīvdienas! Atā!